Re, viss ēters ir te! Šī ir pirmā vasara pēc pandēmijas, kad atkal daudz vietu notiek kinofilmēšana un top vairākas jaunas filmas. Arī Elzas Gaujas jaunā spēlfilma Pastkarte no Romas, kuras filmēšanas grupa gatavojas doties uz Romu. Jā, lai uzņemtu noslēguma epizodes. Filmas stāsta centrā ir pensionāru pāris, kas cenšas īstenot savu ceļojumu sapni, bet viņus piemeklē Alzheimera slimība. Caur humoru un vieglā valodā filmā runās par smagu tēmu, kas arī skārus režisoru un aktierus. Turpinu Evalds Dukuls. Filmā Pastkarte no Romas stāstīs par pastnieku pāri mēģinājumu īstenot savu lielāko sapni par ceļojumu uz Romu. Tās pensionāru mīlestības stāsts, kuru dzīvē par nelēmi lēni ienāk Alzheimera slimība. Filmas galvenajās lomās spēlē Jānis Jarāns un Indra Burkovska. Brīnišķīgi, es šausmīgi priecīgi. Abi divi ir tik ļoti talentīgi cilvēki. Jānis Jarāns vispār ir tāds liels pārsteigums. Priekš manis, jo teiksim tā, es domāju, mēs viņu daudz esam redzējuši komiskās lomās, bet viņš patiesībā arī ir ļoti talentīgs dramatiskais aktieris, ļoti tāds jūtīgs un emocionāls. Un no Indra mums ir liela un talentīga aktrise. Sižeta līnijā pāris mēģinās visiem spēkiem ignorēt slimību, spilti parādot, ka arī mūsu sabiedrībā daudzi cenšas nerunāt par Alzheimeru un tuviniekiem, kurus skāra šī slimība. Arī aktieri Jāni un režisori Elzu. Arī ar režisoru aprunājoties, secinājumu, ka mums ir arī mūsu vecākiem šī tēma, šī slimība bija kādreiz parādījusies jau, ja? Un ka par to aktuāli runāt, jo cilvēki jau nerunā to par to, jo parasti tā, tā slēpja vai kaut kā, kā tev senčiem, viss kārtībā, viss ir aizvedām slimnīcas gaitā. Un tā kā šī tēma ir ļoti tuva aktieriem, filmēšanas laukumā brīžiem negāja emocionāli viegli. Mēs nespēlējām, mēs bijām tēlos iekšā, mēs esam tie cilvēki, kuras ir skāra šī slimība, un tā ir ļoti smagi tā sajūta, ļoti smagi, jo pēc var uztaisīt vienu, divi dubļi, kā saka, ja, un tad trešajā tu nevari, jo tev pašam sāk būt asaras, un tu plosi sevi vienkārši tā. Es tīra varētu būt sieviešu filma. Puņķi un asaras vajadzētu būt, nevis aizskats vajadzētu būt, jo tā tēma ir gandrīz vai katrā ģimenē vai blakus kaimiņa ģimenē vai kā. Kundzei, jūs tur visu dienu? Kaut vai līdz rītam? Pēdējā. Kopumā, es domāju, mums gāja ļoti labi, bet šis ir mikrobudžets, līdz ar to mums nav, mums nav daudz naudas, vienkārši izsakoties. Un bieži vien nāks meklēt kaut kādas tādas radošas risinājumus, kādā veidā, šo filmu vispār uzfilmēt tajās dienās, kādā veidā vispār aizbraukt uz Romu, par mikrobudžetu, kas vien jau ir diezgan neiespējami, tā varētu likties. Oktobrī filmēšanas grupa dosies uz Romu, lai uzņemtu noslēguma epizodes, un tuvāk gada beigām sāksies filmas montāža. Evalds Dukuls, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.